ļoti bela. Man ļoti viņa patīk. Viņa ļoti laba man draudzene, kad es eju vai uz vadstabu vai uz virtuvi, viņa man tā kā astītes staigā un prasa ēt visu laiku. Nu, visu laiku nē, un arī jāpadaudzēts ar viņu brīžos, ir īstojas brīžos. Evija piedzima ar funkcionāliem traucējumiem, bet ārstam sāka pievērst uzmanību apmēram tikai 5 gadu vecumā. Un 7 gadu vecumā viņa jau sāka mācīties specializētajā skolā. Un tad mēs sapratām, ka būs diezgan problemātiski. Evija mācījās skolā 12 gadus, viņa beidza speciālo vidusskolu, un viņai bija ļoti daudz draugu, jo viņa pati ir ļoti draudzīga un sabiedriska un aktīva meitene. Un viņai ir tā īpašā, viņai ir tāda īpašība, kad viņai ir ļoti viegli atrast kontaktu, un draugi viņai daudz un labi. Man ir suns, mans suns sauc Džērijs, katru vakaru ejam daudzīties ārā. Evija ir ļoti čakla meitene, viņa ļoti, ļoti daudz darbiņus māk mājās darīt un dara visus ar ļoti lielu uzcītību, ļoti kārtīgi. Viņai varbūt sanāk tas lēnāk nekā man, bet es esmu ļoti priecīga, kad viņa piedalās ar mani kopā mājas darbiņos. Mēs ļoti daudz ko kopā varam paveikt. Patīk stādīt puķes un laistīt puķes, pavasarī puķes jāpārstāda. Ja grib izaudzēt kaut ko dārzā, tad jālīk sēkliņa puķa podiņā. Un tad jālaista jākop un tad jālaista jāstādā dārzā viņa tā sēkliņa. Tad izaug smuka puķa dārzā, sals puķa. Tad cits cilvēki arī tāpat, ka es salīdzinu citreiz. Jā, tie parasti cilvēki, viņi nezin, ka mēs tādi esam, dažādi veidi cilvēki. Viņi mēs esam savādāki, viņi savādāki, viņi kaut kā nesver to.